Re, viss ēters ir te! Bet Jēkabpilī nedēļas laikā izveidojusies pamatīga sniega sega vietām sasniedzot pat 25 cm biezumu. Lai tiktu galā ar sniega daudzumu, pilsētā ir sākti sniega izvešanas darbi. Tie gan izmaksā dārgi, tādēļ ne visas pašvaldības Latvijā izvēlas šādu metodi. Sniega izvešana Jēkabpils pilsētā veic nakts stundās, kad ir daudz mazāka satiksmes plūsma. Darbā iesaistītas 5 tehnikas vienības, un prioritāri no sniega vaļņiem tiek atbrīvotas teritorijas pie izglītības iestādēm, autobusu pieturvietām un citu vietu, kur sniegs rada apdraudējumu gan gājējiem, gan autovadītājiem. Darbu veicēji gan uzsver, ka process ir dārgs un neatmaksājas. Dārgāks ir tas, ka piemēram arī darbinieki nakts stundās strādā, kas ir papildus samaksa, nevis kā parasta darba diena, bet nakts stundas, tehnikas vienības, amortizācija. Tas liederības koeficients ir kā, ja pa to pašu līdzekļu vasarā var kaut kāds trotuārus nobruģēt, noasfaltēt, savabot kaut kādas, kur tu redzi rezultātu, kas ir ilgstoši. Šī gadījumā sniega izvešana, mēs izvedam sniegu, kurš pēc tam izkūst. Lēmumu par sniega izbešanas nepieciešamību pašvaldība pieņēma, reaģējot uz iedzīvotāju sūdzībām par apgrūtināto pārvietošanos pilsētā. Sētniekiem un traktoriem tīrot ietves un ielas, gar malām daudz viet sastumti tādi vaļņi, kas traucē pārvietoties. Reizēm ir tas, ka no rītiem, ka te ir tiešām traki, ka tu nevari uz darbu normāli aiziet. Sniega daudzums tagad, ka sāk viņu izvest ārā, viņš ir diezgan padaudz, ka krājies viņš gar malām ceļa. Arī, ka slīdens ļoti ir, tas arī tas ļoti ietekmē, ka ļoti slīd. Un ka tas sniega daudz ir tās, ka ietve šaurāka palika līdz ar to, ka sniega tīra. Tad jūs saprāt labi, ka ved ārā? Es uzskatu, jā. Vietvarā skaidro, ka vēl notiek sarunas ar kapitāla sabiedrību par galīgo cenu, ko noteiks pēc izvestā sniega daudzuma. Par kubikmetru, kas bija iepriekš noslēgts, bija, ja nemaldos, 12 eiro. Ja, bet nu, es pieļauju, ka tas bija domāts par lieliem gabaliem un maz sniega un tam līdzīgi, bet pie šī sniega daudzuma es domāju, ka tam nevajadzētu pārsniegt kaut kādi 5 eiro par kubikmetru. Nu, man tāda sajūta ir, cik es pareiķināju savā galvā, cik varētu izmaksāt šādas tehnikas un cik algas un degvielas un tam līdzīgi. Ja. Tā kā mēs šobrīd pārreiķinam šos ciparus, jo pretējā gadījumā tā ir nu, šausmīga nauda, kas ir jātērē, lai aizvestu sniegu. Pagājušajā naktī no Jēkabpils tika izvesti 380 kubikmetri sniega. Tātad gadījumā, ja cena paliks aptuveni 5 eiro par kubikmetru, tad sniega izvešana par vienu nakti pašvaldībai izmaksās gandrīz 2000 eiro. Tieši lielo izmaksu dēļ daļā citu pilsētu sniegu pagaidām neizved. Piemēram, Madonā, kur šonakt reģistrētais sniega segas biezums ir 23 cm, sniegu plāno izvest tikai galējas nepieciešamības apstākļos. Savukārt Jēkabpilī šogad paredzēts turpināt izvest sniegu arī nākamajās naktīs, bet to plānots darīt nevis visās ielās, bet tikai vietās, kur sniega vaļņi rada lielāku apdraudējumu. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.